Latvija-Lihtenšteina 1-1 pēc spēles Raimonds Krollis. Kāds komentārs par spēli? Nu, spēle sākām diezgan neveiksmīgi, kaut kāda kļūda sanāca, bet tad mēs pirmo puslaiku es teiktu, ka mēs spēlējām tīri OK. Atradām momentu, iesitām, un tad otrajā jau tur futbols bija mazāk kā kaut kas cits, bet kopumā šis ir tāds pārbaudes spēles pie jaunā trenera, jauna schēma, jauna ideja. Tā kā, principā, svarīgāk bija izpildīt kaut kāds trenera norādījums un spēlēt futbolu, nekā domāt tikai par rezultātu. Kas ir tas, kas sanāca no tā, ko treneris pirms spēles bija uzdevis un kur mums vajadzētu tomēr vēl pielikt? Nē, nu galvenais ir, ka mēs vispār futbolu cenšamies spēlēt, mācamies spēlēt, teiksim, ir kaut kādas iestrādātas lietas galvā, tad ir grūti pārslēgt viņas, teiksim, tāpēc arī sākumā tagad viss varbūt neizdodas kā gribētos, bet tas ir tāds laika darbs un es domāju, ar laiku tad arī parādīsies tas rezultāts un tas, ko treneris grib redzēt. Puslaika pārtraukumā, ko treneris teica? Godīgi sakot, baigi neatceros, bet baigi neko, man liekas. Kādas pašam sajūtas guvi vārtus? Jā, nu bija kāds laiciņš pagājis, kāds gadiņš ar kapeikām, bet patīkami, protams, teiksim, uzbrucējam. Jo ilgāk tu neiesit, jo, teiksim, grūtāk ir iesist tos pirmos vārdus, tā kā priekš manis tas bija svarīgi un cerams, ka tā turpināsies. Un pēc spēles tagad jau bija ģērbtuvē, kāda ģērbtuvē atmosfēra, ko pārējie puiši? Nu, protams, kad neesam apmierināti, bet treneris teica, ka lai esam mierīgi un ka tās galvenās spēles jau ir pēc tam. Un es domāju, ka ar to vīziju un to, ko mēs vēlamies, tas rezultāts atnāks un tas rezultāts būs skaistāks gan skatītājiem, gan mums pašiem un baudāmāks, tā kā pacietību. Vēlēt kaut ko pateikt klātienē atnākušajiem faniem un faniem pie ekrāniem Latvijā? Jā, liels paldies, kad atbalstat vai skatāties vismaz, tas ir svarīgi. Klātienē fani bija labi, atbalstīja arī pēc spēles. Nebija nekādas negācijas, tā kā liels paldies viņiem, paldies visiem un ejam tālāk.